2015. gads ir bijis veiksmīgs slimnīcas zinātniskiem personālam. Mēs esam veiksmīgi slimnīcā nodibinājuši zinātnisko institūtu, kurš faktiski ir apkopojis visas tās aktivitātes, ko esam darījuši pēdējos 10 gadus. Dr. Kristīna Gelmere, endokrinoloģijas centra klīnisko pētījumu daļu, vada jau vairāk kā 10 gadus. Ir spējusi apvienot ne tikai klīniskās pētniecības darbu, bet arī ir spējusi sabalansēt profesorus, slimniekus, koordinatorus, māsiņas un bijuši viena no aktīvākajiem veicot klīnisko pētniecību endokrinoloģijā. Dakteri pārzina ļoti lielu pētījumu bāzi un arī ir ļoti daudz pacientu iekļaut klīniskajos pētījumos. Un dr. Kristīna Gelmere ir ļoti akurāti veikusi šo pētījumu pāraudzību. Nevelti starptautiskās kompānijas mums piedāvā atkal jaunus pētījumus un pētījumi turpinās.